Rīgā, Latvijā taisa ceļus. Traktors brauc un metā akmenus. Kā viņš trotājas ir akmeņos. Un akmeņi met. Un akmeņi lido pret logiem. Eko, visādi. Šitas jau tas mazākais. Bet, nu, daudz akmeņi. Daudz. Eko, arī piemēram. Tā lido, ka vecos logus mierīgi izsisto. Un tad beigās sanāk žirāda čupa uz ceļu ar akmeņiem. Akmeņu ceļš. Lūk, Latvijā taisa ceļus. Lūk, šādi šeit iet remonta darbi. Tūri! Kā viss ir tas pēc mūģiem. Tā kā akmeņi ir. Bet krūs? Šeit brauc. Redziet, jā. Nofilmēt ar čelī. Tas ir vainīgi. Šādi viņi taisa ceļus. Un kā jūs redzat, tādi akmeņi sitas pret logu. Viss ir normāli, jā. Tas ir ķipa trotuārs, kas bija gājēju celiņš.